Vai tad nezinām, ka notiek klimata pārmaiņas, ka notiek globālā sasilšana? Zinām, bet tas liekas pārāk tālu. Patiesībā arī Latvijā notiek vides pārmaiņas, kas iespaido Latvijas dabu un cilvēku ilgtspējīgu attīstību. Klimata pārmaiņas ir cilvēka veikto darbību sekas. Lai mazinātu ietekmi uz vidi, visiem pasaules un Latvijas iedzīvotājiem ir jāapvienojas šādam kopīgam mērķim. Sabiedrības informētība ir viens no svarīgākajiem faktoriem ceļā uz globālās sasilšanas novēršanu. Eiropas ekonomikas zonas finanšu instrumentu programmas Nacionālā klimata politika neliela apjoma grantu schēmas konkursa kapacitātes celšana pētījumiem un pasākumiem sabiedrības zināšanu uzlabošanai par klimata pārmaiņām un to radītajām sekām ietvaros tika sniegts atbalsts, kā rezultātā ir atbalstīti 8 projekti apmācību programmu izstrādei, 4 projekti informatīvu kampaņu organizēšanai un 6 projekti pētījumu veikšanai dažādās klimata pārmaiņu jomās par kopējo finansējumu gandrīz 2 miljonu eiro apmērā. Temāšu uzņēmums pirms gada sāk realizēt projektu par vidas politikas ieviešanu uzņēmēju darbībā, un tas mēs pētījām, ka 79% no Latvijā esošiem uzņēmumiem ir mazie un vidēji uzņēmumi, un ja lielie uzņēmumi domā par šīm lietām, arī likumdošana viņiem daudzas lietas paredz, tad mazie vidēji uzņēmumi ir tā grupa, kas tā kā mazāk par to domā. Rezultāts, ko mēs esam sasnieguši, ir izveidojuši e-apmācības, Vidas politika LV mājaslapā, kur jebkuram mazam vidējam uzņēmējam ir iespēja ieiet un izglītoties šajos jautājumos, kā tad ieviest savā uzņēmumā vidas politiku, ar ko sākt, kā novērtēt tos vidas aspektus. Seminārs bija vērtīgs un tas vērtīgs divos aspektos. Pirmais ir tas, ka mēs paši varam ietaupīt savus līdzekļus, lai strādātu racionālāk. Otrkārt, šos līdzekļus ietaupot, mēs arī uzlabojam ekoloģisko situāciju un nepiesārņojam apkārtējo pasauli Latviju. Tas, ko mēs arī mācībās tagad saprotam, kad uzņēmumi ir ļoti, ļoti daudz un dažādi, un katram ir savu specifiku, bet tas, ko mēs aicinām, ka pat jebkurš mazais uzņēmums, kam ir tikai varbūt birojs, kam nav pat ražošana, vienalga arī viņš var ieviest šo vidas politiku, arī viņš var domāt par dažādiem energoefektivitātes rādītājiem, jo pat arī mazākais pat birojs un jebkurš uzņēmums kaut kādu ietekmi uz vidi domāju atstāt. Un uzņēmēji tiešām pēdējā laikā domā par šīm lietām, tāpēc, ka vidas politikas esamība vai vidas pārvaldības sistēmas esamība uzņēmumā ļauj viņiem būt konkurētspējīgiem, piemēram, tie, kas eksportē preces, partneri prasa, lai būtu šis vidas certifikāts. Ieradāmies, jo mums ir jau izveidota vidas aizsardzības sistēma uzņēmumā, mēs esam arī tā kā certificēti šajā jomā, daudz ieteikumu tiešām bija ļoti labi. Kaut vai tas pats, kad mums parādīja, kad ne visas LED lampas ir efektīvas, un tas arī bija ļoti, ļoti vērtīgi un ļoti interesanti. Nemazāk svarīgi ir izglītot arī Latvijas skolēnus par klimata pārmaiņām, jo tie nākotnē veidos apkārtējo vidi. Maspulki ir organizācija, kas izsenis veidojuši aktivitātes bērniem un jauniešiem, lai tos veidotu kā sociāli atbildīgus cilvēkus, kas saprot apkārtējo dabu un ir daļa no vides. Projekta ietvaros mēs sagatavojām eksperimentus, aprakstus un arī video demonstrējumus, arī skolotājiem mācīja materiālu. Līdz ar to tad eksperimenti mums ir tā kā viena tā aktivitāte. Otra aktivitāte, lai iesaistītu formālo izglītību, mēs kopā ar geogrāfijas skolotājiem izstrādājām mācīja materiālus tieši par to, kā vidusskolā un pamatskolā apgūt interesantāku un atraktīvāku tēmu klimats. Klimats tas ir kaut kas tas, kas mums ir apkārt. Un ik viens no mums pieceļās ar domu jāpaskatās kāds ārā laiks, un tā ir tā lieta, kas mums viss uzrunā ļoti svarīga. Bet projekta tas vispārīgais lielais mērķis ir paaugstināt sabiedrības informētības līmeni pa klimatu, pa klimata mainību, par sekām. Mēs tie arī gribējām uzsvērt, ka klimata mainība nav ne slikti, ne labi, klimata mainība vienkārši ir. Un mums ir jābūt gataviem un jābūt jāiemācās pielāgoties tam. Mana kā zinātnieka misija ir iesaistīt sabiedrību zinātnē, un tā trešā aktivitāte mums ir
organizēt dabas novaram kampaņas, jo, protams, ir varam pierādīt to, ka klimats mainās caur gaisa temperatūru, bet daudz interesantāk un arī lētāk un vieglāk pamatot, skatoties, kā reaģēja uz klimata mainību dabā. Un tāpēc mēs kopā ar dabas datiem un Latvijas dabas fondu organizējām zibakcijas un arī tagad pavasarī un rudenī aicinājām sabiedrību iesaistīties, ziņojot, piemēram, tagad pirmās sniegpulkstenītes, kad zied, kad zilās vizbulītes ziedēs un tālāk pēc tam būs ievas un liepas un tad arī savukārt rudenī kā dzeltē bērzi vai kļavas, jo mūsu lielais mērķis jā, bija iesaistīt sabiedrību zinātnē un tuvināt zinātni sabiedrībai. Investīcijas bērnu izglītošanā ir ilgtermiņa investīcijas un izglītojot bērnus, tie mājās turpina izglītot savus vecākus. Tie ir eksperimenti bērniem, kas ir praktiska darbošanās un eksperimenta aprakstu un video demonstrējumu paliks. Nebūs tā, ka projekts beigsies aprīlī un viss mēs par to aizmirstam. Un jebkurš varēs tālāk to izdarīt un izmēģināt. Un skolotāji iegūs jauns materiāls. Attiecībā uz Latviju kopumā es ceru, ka tie mazie bērni atnākuši mājās pastāsta vecākiem. Jo mēs un arī lielie bērni, jo mēs diskutējam par to, kā varētu mazināt klimatu mainību. Un es uzskatu personīgi, ka ir jāsāk ar mazajiem un no mazotnes. Un tad lēnām viņus pieradinot dzīvot vidē draudzīgāk un domāt, ko tu dari. Jo domāt par to ikdienā, domāt, ka tu brauc ar mašīnu, domāt, ka tu brauc ej uz veikalu, ko tu dari un kāpēc tu to dari. Programmas ietveros tiek organizētas informatīvas kampaņas, piemēram, biedrības Homo Ecos kampaņa klimata pārmaiņas Latvijā, izaicinājums un iespēja, ar mērķi uzlabot skolēnu un ekonomiski aktīvo iedzīvotāju izpratni un zināšanas par klimata pārmaiņām, ietekmi un sekām Latvijā, 5 klimata pārmaiņu visvairāk ietekmētajās nozarēs – veselība, ūdens resursi un infrastruktūra, būvniecība un nekustamais īpašums, biodaudzveidība un mežsaimniecība. Projektu mērķa auditorijas ir ļoti plašas, piemēram, bērni un jaunieši, vides politikas veidotāji un uzņēmēji. Tieši šobrīd, pat jau jāsaka, noslēguma fāzē ir projekts ar tādu savā ziņā retorisku jautājumu klimata pārmaiņas Latvijā izaicinājums vai iespēja. Un šī projekta ietveros mums ir diezgan plašs aktivitāšu lokus un tās ir aktivitātes, kuras ir domātas gan ekonomiski aktīvajai sabiedrības daļai, gan arī jauniešiem. Runājot par informēšanu, tās lielākoties dažādas kampaņas, runājot par iesaistīšanu, ir dažādas meistardarbnīcas, ar kurām mēs dodamies uz skolām, dažādiem Latvijas reģioniem un caur tādām praktiskām zināšanām mēģinām cilvēkiem parādīt, kā dzīvot vidē draudzīgāk. Kampaņā mums ir iesaistījušies brīnišķīgi projekta vēstneši, tostarp arī valsts prezidents, žurnālistes Kristīna Garklāva, Sandra Kropa un vidzinātniece Jana Simenovska arī iesaistījās dažādās aktivitātēs, raugoties, ko tieši viņas var mainīt savā ikdienā. Man šķiet Latvijā īpaši svarīgi runāt par klimata izmaiņām, jo izrādās, ka latvieši ir viena no vissliktāk informētajiem par klimata izmaiņām Eiropā. Vismaz tāda aptauja ir bijusi. Mums ir virkne vidas problēma apkārt, un mēs neaizdomājamies ik uz soļu par tām, bet nu, mēs sajūtīsim sekas, ja mēs neko nedarīsim pēc kāda laika. Un man šķiet ļoti svarīgi Latvijā cilvēkiem skaidrot šīs lietas, parādīt kopsakarības un to, ka mēs neesam izolēti un mums skar tieši tās pašas problēmas, kas ir pasaulē. 21. Latvijas valsts gimnāzijā notiek klimata darbnīcas, kas atkal ir veids, kādā jauniešiem labāk izprast to, kā mainās klimats un pašiem līdzdarboties un skatīties, kādā veidā tieši viņi var samazināt ietekmi uz klimatu. Nu, pat esam atklājuši arī digitālo rīku divigrādi.lv, kur gan šie skolu jaunieši, gan arī jebkurš iedzīvotājs var paskatīties uz klimata pārmaiņām tādā industrializācijas kontekstā vēsturiski un arī katrs pats apņemties kaut ko mainīt un dalīties ar saviem rezultātiem sociālajos tīklos. Man jau vienmēr liekas, ka panāktās izmaiņas uzrunājot bērnu un jauniešu auditoriju ir daudz vienkāršāk, nu, teikšu tā bērnu varbūt izteiktāk, vienkāršāk nekā pieaugušo, jo man pašas pieredze ar māsas bērniem,
atliek ar vienu piemēru, lai viņi paši paskatītos, ka viņi uzdod jautājumu, kāpēc tu savāc to, kas nav tavs pludmulē. Un tad, kad tu pasaki, es savāc tāpēc, ka tas tālāk nonāk jūrā vai putni atkal atbilstoši to apēdu un iet bojā, tad nepagāja ne divas stundas, ka mazie bērni paši vāc ļoti aizrautīgi atkritumus ar tiešām pārņemtu tādu sajūtu, ka nu, es taču negribu, lai tie putni iet bojā un sēdās to, kas viņiem nav jāsēdās. Tā kā man liekas, ar bērniem strādājot, varbūt ar šiem ziņojumiem visvairāk ar vienkārši personīgais piemērs, un tur jālauž ar sevi. Tad jārāda viņiem tas personīgais piemērs, runājot par visām šīm ļoti sarežģītām un brīžiem abstraktām lietām, kā klimata izmaiņas, vienmēr ir svarīgi koncentrēties uz kaut ko, ko mēs saprotam. Vēl jo vairāk, ja mēs mīlam. Nu. Vairums zinātnieku pasaulē un Latvijā klimata mainība mūsdienās uzskata par vienu no būtiskākajām vides aizsardzības problēmām ar lielu ekonomisko nozīmību. Temperatūras pieauguma radītās pārmaiņas skars arī Latviju. Lai mūsu nākotne būtu droša un pozitīva, mūsu paradumi ir jāmaina jau šodien. Eiropas ekonomikas zonas finanšu instrumenta programma Nacionālā klimata politika ir bijusi lieliska iespēja, lai Latvijas iedzīvotājiem stāstītu par klimata pārmaiņām un to seku novēršanu, izglītotu jauniešus un bērnus, kā arī palīdzējusi motivēt un iedvesmot jaunos nozares speciālistus.